Re, viss ēters ir te! Ne tikai trauksmes sirēnas paziņojumi medijos un sociālajos tīklos, bet arī īziņa katrā telefonā. Mobilo sakaru operatoriem turpmāk būs pienākums abonentiem sūtīt glābšanas dienas informāciju par bīstamības situācijām un ieteikums rīcībai. Šādus iekšlietu ministrijas piedāvātos likuma grozījumus šodien apstiprināja ministru kabinets un plašāk Ģirds Zvirbulis. Nu jau faktiski ik viens mobilā telefona lietotājs Latvijā būs saņēmis kādu no veselības ministrijas informatīvajām īziņām par rīcību Covid krīzes apstākļos. Šāds iedzīvotāju apzināšanas veids tika paredzēts ministru kabineta rīkojumā par ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Un tas izrādījies tik efektīvs, ka iekšlietu ministrija vēl šo mehānismu saglabāt pastāvīgai lietošanai. Ņemot vērā, ka 98% sabiedrības ir mobilie telefoni, šis būtu ērts un sasniedzams risinājums, kā var izzināt katastrofas vai draudu gadījumā un informēt cilvēkus. Tas ļauj uzrunāt individuāli katru personu gadījumā, ja draudi var skart personu dzīvību, veselību vai īpašumu. Grozījumi elektronisko sakaru likumā paredz, ka publisko mobilo elektronisko sakaru tīklu komersantiem, saņemot Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta informāciju par kādu draudu situāciju un ieteicamo rīcību, šī ziņa jāpārsūta visiem saviem abonentiem. Šis te regulējums, viņš ir, kā saka, pārmantots no šī te ministru kabineta rīkojuma numurs 103 par ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Tīri juridiski, tātad, lai mums būtu tiesības kaut ko tātad darīt. Tam ir jābūt likuma spēkam. Šis būtu vēl viens rīks, ko mēs varam izmantot, lai apziņot iedzīvotājus. Vienlaikus ar uzdevumu izsūtīt operatīvo informāciju, valdība atļāvusi mobilo sakaru operatoriem bez klientu piekrišanas apkopot ziņas par viņu atrašanās vietu. Tas jau robežojas ar privātās telpas neaizskaramības pārkāpumu. Atbildīgie dienesti gan skaidro, ka šie dati nepieciešami, jo informācija var atšķirties atkarībā no saņēmēja atrašanās vietas. Tas ir tieši, lai viesabunēšanā mēs varētu aizsūtīt. Mēs jau nezinām, vai viņš ir šeit, vai viņš ir viesabunēšanā. Un tāpēc tur tā regulējums tā arī ir iestrādāts tā, ka vai nu mēs sūtam visiem pilnīgi, vai nu mēs sūtam tikai viesabunēšanā, un viņiem, piemēram, nav saistošas tas, kas notiek Latvijā, varbūt informācija, un tā informācija varētu atšķirties tikai tam dēļ. Valdība iekšlietu ministrijas piedāvātos grozījumus šodien akceptēja, bet par tiem vēl būs jālemj Saimē. Ģirds Zvirbulis, Olas Perševits, Ivars Župickis, Latvijas televīzija.